Arī šajā sestdienā mēs tiksimies raidījumā Nedēļa Latvijā. Palūkosimies, kāda bijusi nedēļa Latvijas reģionos. Un šajā reizē raidījumā skatieties. Gripas sezona atkal ir klāt, vairākās slimnīcās izsludināta karantīna. Kamēr dažvietas skolas grasās slēgt, jo ir nepietiekams skolēnu skaits, cita vieta tās pat būvēs no jauna. Daugavas ūdens līmenis neatkāpjas, Jēkabpilī aplūst mazdārziņi. Un šoziem savvaļas zosis negrasās doties uz siltajām zemēm, vai tiešām tiks reģistrēts pirmais to pārzīmošanas gadījums Baltijā. Skatieties raidījumu Nedēļa Latvijā sestdienas vakarā, pulksten 21. Kanālā RTV.